Pateicoties iedzīvotāju atsaucībai un vēlmei izdarīt, ko savas pilsētas labā pie Kandavas vecpilsētas ēku logiem, 100 puķu kastēs šovasar ziedēs vairāk nekā 500 vasaras puķu. Akcijai uz ziedi Kandava atsaukušies necerēti daudz iedzīvotāju. Katram tiek atrasts darbiņš atbilstoši savām prasmēm un spējām un kopīgiem spēkiem darbs sokas raiti. Es esmu kandauniece, es mīlu kandau un man šķiet, ka tas ir superīgi un brīnišķīgi un būs zieda un cilvēkiem būs dvēseles tāds pacēlums un būs prieks par padarīto un būs skaisti. Šī vasara gan nesot puķiem labvēlīga, īpaši augstās naktas, tāpēc vēl jo rūpīgāk bijis jāizvēlas stādiņus. Dārznieces gan teica, ka lielākais iegums ir kandaunieku interesētība, kas vieš cerības, ka nākamgad pilsēta kļūs skaistāka jau pavasarī. Es domāju, ka noteikti. Kaut vai tikai viens cilvēks gribēs iestādīt tās puķis, arī tas jau būs panākums. Puķu akcija ir pirms divām nedēļām nodibinātā fonda Kandavas ģilde pirmais darbs iecerē par Kandavas atdzimšanu. Ģilde vēlas vecpilsētas tukšajos namos palīdzēt amatniekiem izveidot nelielas darbnīcas, kas pievilinātu turists un mazinātu iedzīvotāju aizplūšanu. Jo nav noslēpums, ir Kandava ir arī Abavas Senlejā. Turists ir daudz, bet šobrīd viņi visi brauc garām. Bet burtiski mums pabrauc garām. Vecā pilsēta ir tukši logi, tā ir savas izskaidrojums. Mēs gribam, lai atzīmst. Kā jūs to panāksiet? Tieši caur amatniecību izrādās, ka šāda amatnieka, kā jau teicu, arī šobrīd nav maz, bet cilvēki vienkārši, vai gan ekonomiski, gan citu apsvērumu dēļ, ir beiguši to darīt, vai arī nav atsākuši. Ir daudz tiem iemeslu. Mēs gribam šos cilvēkus visu apzināties, jau tas ir sākts darīt. Un veidot viņiem palīdzēt, sākt kaut ko reāli darīt un veidot izstrādājumus, arī palīdzēt realizēt bez šaubām. Lai viņi saprot, kad var šeit dzīvot, var arī iztikt nopelnīt un attīstīties tālāk. Tas varbūt nav tik vienkārši, kā gribētos, bet es gribētu uzsvērt to, ka, lai izveidotos, teiksim, liels uzņēmējs, jāsāk ir ar mazumiņu, ar to pašu amatniecību, teiksim. Lai tiktu, teiksim, nākamā solī, vispirms ir jāiziet cauri amatniecības tam ciklam. Pašreiz apzināti ap 10 tukšanām un noskaidrot to īpašnieki. Uzsākts arī sarunas par bezatlīdzības vai atlīdzībā par simbolisku samaksu telpu nodošanu amatnieku rīcībā. Lai viņi arī iesaistās šī pilsētas atzimšanā. Un principā jau ir kaut kāds sarunas, kad nav pateikts nē. Tur tā lieta, ka saka, visu naudu vajag. Ja? Un mēs nevaram īrēt dārgas telpas. Bet lūk, tas būtu īpašnieku ieguldījums, ja viņš varētu dot šādiem mērķiem, ka tur kaut kas notiek, atzīmst pilsētu, mēs domājam uz tādu pamatu to visu būvēt. Jaundibinātajā fondā esot iesaistījušies jau ap 100 kandavnieku, galvenokārt uzņēmēji, kur ieguldot savu laiku un darbu, vēlas aktivizēt sabiedrību, lai kopīgiem spēkiem panāktu pilsētas attīstību.